Esmu spēka trīcīņnieks un fitnesa treneris. Pavisam nesen esmu atgriezies Latvijā pie savas mīļotās sievietes, lai uzsāktu pelnīt naudiņu ar savu sapni. Tas, ko es vairāk nodarbojos, tas ir fitness un spēka trīscīņa, kas pats par sevi arī ir sporta veids, līdzīgs kā svarcelšanai. Kad biju maziņš, es vienmēr biju tas skinny kid, jā, ļoti vājš, un man apkārt mans tētis bija spēka vīrs, un viņam ļoti daudz draugi. Bija arī spēka trīscīņnieki, spēka vīri, bodybuilder un tā tālāk. Un es atceros, man vienmēr ņēma līdz tam sadzīvībām, man vienmēr fascinēja, un es vienmēr arī gribēju būt kaut kāds liels un spēcīgs. Jā, bet man likās, tas vienkārši nav lemts, jo es sīks un mājuš, un tas varbūt ir kaut kāds tas sporta veids tikai priekš, nezinu, dažiem izredzētiem cilvēkiem. Man kaut kā es pats vienmēr sevi atrunāju no tā visu, un vajadzēja paiet dzīvē vairākiem gadiem, līdz es biju vienkārši tik ļoti neapmierināts ar sevi, ka es sapratu, kaut kas ir beidzot dzīvē jāsāk, jāmēģina un jāmaina. Man bija kauns iet uz zālīti, jo man likās, tas ir nenormāli vārgs, un ko es tur darīšu, un viss tur smiesies. Es sāku iet laukā un trenējos uz stieņiem. Tad tīri ar ķermeņa svāru, ko es zināju, atspiesties, pievilkties, kaut kādas vienkāršākās lietiņas. Man nebija ne plāns, nebija ne nojausmas, kā to darīt, kas un kā, bet man iepatikās. Zin kā, paiet pirmais mēnesis, uzreiz redz bicīts augu un viss farēs, un tas motivēja. Un pēc tam tas nākamais lielais solis, ko es tā kā vairāk uzskatu pa saviem sākumiem, bija tas, kad pirmo reizi saņēmos, aizgāju uz zālīti, es nezināju, ko tur sagaidīt, un tur man sagaidīja pretī vienkārši stāvēja viss harizmātiskākais treneris ever, kas visu izskaidro, viņš teica, tas viss ir normāli, ka tu kautrējies, ka tev ir bailes varbūt ierasties zālītē, un kad šeit, jo visi cilvēki vairāk vai mazāk ir ar sevi neapmierināti, ja? Un man tas uzreiz visas manas, nezinu, bāžas, bailes vienkārši notīrīja, un es sapratu vienkārši, ka tas ir tāds komandas darbs, tas nav individuāls sporta veids, bet tu drīzāk ar savu treneri, jeb ar kādu citu cilvēku, tu eji kopā to ceļojumu, ja? Tā kā to transformāciju ceļojumu, un tas bija tāds, ko es uzskatu, ka tas bija, vat tad es sapratu, māc, ja es šito kaut kā varētu strādāt, nopelnīt, es to darītu, bet es nezināju kā. Lielākie sasniegumi, tieši pašam startējot, lielākie sasniegumi būtu noteikti divkārtējais Vācijas čempiona tituls līdz 75 kg spēka trīscīņā, divus gadus pēc kārtas palika nepārspēts. Latvijā esmu startējis tikai divās sacensībās, tas bija šogad starptautiskais bodybuilding un fitness modeļu kontests, kur es izcīnīju starptautisku 5. vietu, Latvijā es paliku nepārspēts, un pavisam nesen vasaras beigās bija vēl vīru spēles. Liels gods gan startēt pašam, un startēt kopā jau kā trenerim, vēl pie tam ar savu otro pusīti un ar vēl vienu meiteni, ko es arī daļēji pats koučoju. Un tad noteikti liels panākums, par ko es pats ļoti lepojos, tas bija tāds pirmās manas sacensības, tas bija, kad es sāku studēt Berlīnē, tas bija studentu crossfit tā kā spēles, un man nebija nejausmas, kas un kā, un es izcēlu vienkārši pirmo vietu, vienmēr es uzskatīju to, ka lielākais panākums ir, es zinu kā, cik slikti es jūtos pirms es to sāku, un kas tas ir pa ceļu. Iemācīties, iemīlēt sevi, ja, un cik ļoti es tajā mainījos, un cik ļoti tas pārgāja, ne tikai, tas nav tikai sportā, tas pāriet arī savā privātajā karjerā, ja, kad tu ierodies darbā, vo, ar motivāciju, tu esi gatavs ņemties darboties. Un tas mans, to sajūtu, es gribētu tā kā konzervēt, ja, un iedot arī saviem pārējiem klientiem, parādīt, cik viegli tomēr ir savest sev kārtībā, ja, un iemācīties, un cik viegli tas ir, ja tu zini, kā tu to dari, tu to var sasniegt ļoti viegli, ja? Un cik ļoti tas var transformēt to tavu to ikdienas dzīvi. Tā kā es noteikti, mans varbūt pat lielākais treneru panākums, un panākums, par ko es vairāk lepojos, ir tās visas transformācijas, ja pārvērtības, ko es esmu devis saviem klientiem. Pat cik bija visur jau Eiropā, bija lockdowns, ne tikai Latvijā, bet arī Vācijā. Es ierados Latvijā ar tādu domu, ka man jau tur Vācijā jāsēž mājās, es neko nevaru darīties labāk atbraucu, vismaz pie ģimenes attiekos. Jā. Es turpināju Latvijā trenēties, man bija ļoti minimāls ekipējums mājās, man bija tikai
paralēlās līdztekas, kurām atspiesties, stienis un svara ripas. Un jā, tā divus mēnešus tur savā sulā kaut ko notrenējos, viss bija forši, bet tad es sapratu, tas lockdowns kaut kā neiet uz beigām, un es īsti nezināju, kā būs man ar manu darbu. Un es biju domājis, varbūt labi, es vienmēr esmu gribējis tā kā trenēt cilvēkus privāti, tieši to privāto treniņu. Nekādas grupu nodarbības, nekas, tikai tu, viens pret viens ar cilvēku un visu specializē tieši viņam. Un es sākumā, es īsti nebiju droši, vai tas aizies, vai kas un kā, bet man tuvākie cilvēki, gan ģimene, gan man draudzene teica, ka nu, jāpamēģina, ka tas man ir ritīgi vienmēr bijis iekšā, ka es vienmēr tos cilvēkus tā kā parauju uz to treniņu. Nebija nekas izkalkulēts, nebija izkalkulēts, kad, ak, Dievs, es tur pēc tik mēnešiem to un to nopelnīšu, un tā jādara, tas viss notika tik dabīgi. Vienkārši salsījās tāda, teiksim, nu, pēdiņās komanda, es nezinu, ģimene ar cilvēkiem apkārt, kas man tiešām palīdzēja, atbalstīja, gan noziedoja inventāru, jā, gan varbūt kaut kā savādāk, nošēroja mans posts, mans stories, tas viss nenormāli palīdz, un tas aizgāja. Līdz es nonācu, jā, pie savas zālītes izveides. Man liekas, kas man pasargā no tā viss ir tas, ka es tieši šo biznesu uzsāku Covid laikā. Un tagad ir nācis nākamais vilnis, un nu, labi, lietas ir bišķīt nedaudz, nu, tie apstākļi ir savādāk nekā tie bija sākumā, jo šobrīd man ir jātrenē telpās, jā, es negribu cilvēkus mocīt vairāk laukā, un es gribu sniegt to komfortu, līdz ar to es esmu nedaudz no tā skarts. Bet, lai es to nosauktu pa bailēm, tas nav bailes, tas vienkārši varbūt ir tāds, nezinu, nu, es vienkārši tas to attīstību nedaudz sabremzē, bet kā tāds bailes es to nenosauktu nekādā veidā. Sākuma investīcijas ir lielas, taču tās uzturēšanas maksas ir, nu, ļoti, ļoti cilvēcīgas un draudzīgas. Vienkārši mēs šobrīd esam tajā posmā, kad visu, principā naudu, ko mēs nopelnam, mēs uzreiz arī ieguldam zālītē, lai viņu radītu maksimāli mājīgu, ja? Lai nav tā klasiskā, tukšā, bezpersoniskā fitness zāles sajūta. Mēs tiešām gribam radīt community, tiešām radīt telpas, kur cilvēkiem patīk atnākt pie mums, justies mājīgi, ja? Jo tas mērķis un tā misija, viņa nav mainījusies, tas ir to fitness, to spēka sportu, padarīt pieejamam parastajam cilvēkam. Pavisam parastā veidā, taču strādāt ar tām metodēm, jā, kā strādā profesionāli. Līdz ar to, ja man tā formula strādāja pirms tam, es neredzu, kāpēc tas nestrādātu arī tagad. Līdz ar to tās bailes nav pamatotas. Personiskie mērķi ir noteikti. Es gribu nostartēt pasaules, Eiropas mēroga sacensībās, kas man ļoti uzrunā, labi, pēdējā laikā bija ļoti daudz visādas kontroversijas sakarā ar Arnoldu Švarcnegera klasiku, taču tās ir viens no sacensībām, kurās es gribētu startēt, un ne tikai pats kā atlētis, bet tieši pārdisciplīnā, tātad startēt kopā ar savu otro pusīti, tād vēl noteikti dabūt pro statusu, tātad iegūt to saucamo pro card, kad es esmu visā pasaulē atzīts profesionāls. Es negribu samiloties, man liekas, es būtu pirmais latvietis vēsturē, kas to izdarītu. Es novēlu citiem iemīlēt sevi. Es zinu, ka es atkārtojos visu laiku, bet tas ir ilgs un dziedniecisks process, jā, iemīlēt to, kā tu izskaties fiziski. Saprast, ka iemīlēt sevi un samierināties ar sevi ir divas dažādas lietas. Jā. To cilvēki vienmēr ļoti bieži sajauc. Nevajag samierināties ar kaut kādu sevis versiju, kas nav sevis labākā versija. Ja? Vienmēr vajag tiekties pēc labākā, nevajag salīdzināt nekad sevi ar citiem, kas ir ļoti svarīgi, ja? Ko es ļoti vēl savā dzīvē sapratu. Bet salīdzināt sevi ar to, kāds tu biji vakar vai pirms gada, ja? Un tad analizēt, vai ir progress vai nav, un ja nav, tad meklēt, kāpēc.